Dobelē ir 6 ievērojamiem Dobeles un apkārtnes cilvēkiem veltītas ielas. Starp Krišjāni Baronu, Augustu Bīlenšteinu, Hildu Vīku, Augustu Daglavu un Pēteru Upīti ierindojas Edgars Francmans. Francmaņa vārds ir nesaraujami saistīts ar Dobeles slimnīcu, kas bijusi ārsta mūža lielais projekts, no mirkļa, kad Francmans to izveidoja, līdz pat aiziešanai mūžībā. Taču tas ne tuvu nav viss. Ar savu aktīvo sabiedrisko darbu un drosmīgajām idejām Francmans palīdzēja veidot Dobeli, attīstīja skolas, veicināja elektrifikāciju, dibināja bērndārzu. Te visās dzīves jomās Dobelē savu roku pielicis Edgars Francmans. Dobelē un tās apkārtnes pagastos nav cilvēka, kas neizrunātu ar cieņu nopelniem bagātā republikas ārsta, Dobeles pilsētas slimnīcas organizētāja Edgara Francmaņa vārdu. Plaša pieredze, apbrīnojamās amata zināšanas un lielā atsaucība cilvēku vajadzībām atved pie doktora Francmaņa simtiem slimnieku. Savas medicīniskās prakses ilgajos gados doktors Francmanis kļuvis par universālu ārstu. Viņš ir daudz pieredzējis ginekologs, speciālists plaušu slimībās un pirmšķirīgs ķirurgs. Šī operācija ir viena no 7000 operācijām, ko doktors Francmanis veicis pēdējos 20 gados. Dobeles drauģu ērģelnieka un skolotāja Pētera Francmaņa un ērģelnieces Karolīnas Francmanas ģimenē 1878. gadā dzimušais Edgars ieguvis ārsta diplomu Maskavas Universitātes medicīnas fakultātē. Pāris gadus strādājis Maskavas guberņā, 1905. gadā atgriezās dzimtajā pilsētā un atvēra šeit privātu praksi. Savā autobiogrāfijā Francmans par izglītības iegūšanu un karjeras sākuma posmu raksta: izglītību baudīju tēva skolā, tad Šulca proģimnāzijā Ķesteros un Jelgavas ģimnāzijā, kuru absolvēju 1896. gadā. Tanī pašā gadā iestājos Maskavas Universitātes medicīnas fakultātē, kuru beidzu 1903. gadā. Tēvam naudas manām studijām nebija, to vajadzēja nopelnīt pašam. Pēc ārsta diploma saņemšanas 1 gadu nostrādāju kā palīgārsts Kolomnā. Strādāju kā fabrikas ārsts Djominā, manufaktūrā netālu no Maskavas, un 1905. gadā pārnācu uz Dobeli, kur uzsāku privāta ārsta praksi. 1914. gadā Pirmā pasaules kara laikā ārsts iesaukts karadienestā, un kā jaunākais ārsts ieskaitīts 105. Orenburgas kājnieku pulkā. 1915. gada februārī Francmans sniedzis pirmo palīdzību kaujā ievainotajam ģenerālim Jānim Balodim. Tajā pašā gadā ārsts nonācis Vācu gūstā. Uz starptautiskās sarkanā krusta Ženēvas konferences vienošanās pamata ārsts tika nodarbināts vairākās gūstekņu nometnēs, kā krievu gūstekņu ārsts. Nometnēs strauji izplatījās tīfs. Hameršteinā Francmanim nācās vadīt tīfa nodaļu. Arī Tučolas nometnē bija jāpiedalās tīfa sērgas savaldīšanā. 1917. gadā Francmans mēģināja no nometnes bēgt, taču neveiksmīgi, kā rezultātā pusgadu pavadījis ieslodzījumā. Par bēgšanu un ieslodzījumu Francmans rakstījis: 1917. gadā apnicis dzīvotais Drāšu žoga, mēģināja bēgt, tika notverts un pusgadu pavadīja ieslodzījumā. Tas gan bija īstais atpūtas laiks, jo nenācās vairs ikdienas būt lieciniekam par vācu barbarisko apiešanos ar karagūstekņiem. – 1918. gada rudenī radusies iespēja atgriezties Dobelē. 1919. gada ziemā Francmanis kopā ar otru Dobeles ārstu,
Augustu Neimani, atvēra pēc pašu vārdiem uz ātru roku organizētu slimnīcu, kuras ķirurģiski terapeitiskajā nodaļā bija 14 gultas. Tas ir kara laiks, kad uzliesmo dažādas infekcijas, slimības un kļūst skaidrs, ka jāatver arī infekcijas izolātoru ar 20 gultām. Šie darbi ir Dobeles un apkārtnes slimnīcas pirmsākumi. Veidojot Dobeles slimnīcu, Francmanim bija jāpārvar dažādi šķēršļi. Galvenais no tiem medicīnas pārvaldē valdīja uzskats, ka nelielā pilsētā, kas atrodas netālu no daudz lielākās Jelgavas, slimnīcas dibināšana nav liederīga, un šai idejai nebija nekāda valsts atbalsta. Francmans raksta, centrs sākumā pilnīgi liedza līdzekļus slimnīcas izveidei. Vēlāk gan izdevās saņemt plašākus kredītus, par kuriem valsts un hipotēku bankām bija jāmaksā procenti. Lai varētu attīstīt slimnīcas ideju, Francmans rosināja veidot pašvaldību korporāciju, kas kopīgiem spēkiem varētu attīstīt slimnīcu, kas atsevišķi nevienam nebūtu pa spēkam. Tā Francmans nodibināja Dobeles un apkārtnes veselības aizsardzības biedrību, kurā viņam izdevās iesaistīt ne tikai Dobeles pilsētas, bet arī Dobeles pagasta, Sīpeles, Šķibes, Naudītes un Auru pagastus. Vēlāk šai biedrībai pievienojās arī tobrīd Tukuma apriņķa Annenieku, Jaunpils, Bikstu un Zebrens pagastu pārstāvji. Pagasti apgādāja slimnīcu ar kurināmo, deva strādniekus būvdarbiem, taču ar naudas līdzekļiem bija grūti. Tos Francmanim izdevās sagādāt caur Dobeles krāja aizdevumu savienību, kuras valdē Francmans bija sekretārs. Sabiedrība veselības biedrībai aizdeva līdzekļus pret vekseļiem, kurus parakstīja un garantijas deva pašvaldības pilnvarotie. Procentu nomaksa un parādu pakāpenisku nomaksu jau sedza pati slimnīca no saviem līdzekļiem. Tā radās iespēja pirkt slimnīcai ēku un to pamazām attīstīt. Līdztekus slimnīcas dibināšanai Francmans un Neimanis nodibināja arī bērnu palīdzības komiteju, kurā tika iesaistīta Dobeles inteliģence un kas atvēra ēdināšanas punktu Dobeles trūcīgajiem bērniem. Šī komiteja izauga par Latvijas sarkanā krusta Dobeles nodaļu, vienu no pirmajām sarkanā krusta šūniņām Latvijā. Slimnīcas pirmsākumi bija visai trūcīgi. Bija jāmetinās dažādās īrētās telpās un trūcis inventārs. 1927. gadā slimnīcai izdevās iegūt pastāvīgas telpas. No Bordēlijus ģimenes tika nopirkts īpašums Brīvības ielā 11. Šeit sākās telpu pārbūve un nemitīga būvniecība, lai paplašinātu un piemērotu telpas ar vien augošai slimnīcai. 30. gados slimnīcas kolektīvu un pacientu fotogrāfijas tika uzņemtas slimnīcas dārzā. Tā centrālais elements bija strūklaka, ap kuru rindojās soliņu un puķu stādījumi. Slimnīcas rietumu fasāde, tāpat kā dienvidu pusi, greznoja skaists balkons, bet ieeja ēkā bija caur romantisku lieveni. Taču ēka bija par šauru un slimnīcai bija nepieciešams plašākas telpas. Vispirms Bordēlijusu ēkai tika pārbūvēts austrumu korpusu, tad rietumu. Rietumu korpusu teritorijā bijusī strūklaka pārcelt uz iekšpagalmu. Uz jumta tika izveidota vieta, kur slimniekiem baudīt saules vannas. Līdz mūsdienām slimnīcas ēkā saglabājušās vēsturiskās kāpnes, kas nesen atjaunotas. Kaut arī ēka vairs nekalpo kā slimnīca, tā ir mājvieta sociālo pakalpojumu centram, bet pagalma korpusā joprojām atrodas dažādas ārstu prakses. Pagalma korpusam saglabāts tornis, kas vēl bez baznīcas torņa senās fotogrāfijās ļauj orientēties Dobeles panorāmā. Slimnīca auga un attīstījās, ķirurģiski terapeitiskā nodaļa attīstījās no 14 līdz 50 pacientu vietām, tika izveidotas dzemdību un bērnu nodaļas. Slimnīcas teritorijā atradās arī citas ēkas. Uzvaras ielas malā atradās bērnu konsultācija nodaļa, tālāk teritorijā bijis arī morgs, bet pašā Uzvaras un Brīvības ielas stūrī atradās pazīstamā Dobeles dārznieka Hunhena puķu veikals. Varbūt tāpēc teju katrā slimnīcas iekšskata bildē vāzēs vienmēr saskatāmi svaigi ziedi.
1928. gadā par nopelniem valsts 10 gados Edgaram Francmanim tika piešķirts 3. šķiras 3 zvaigžņu ordenis. Līdz 2. pasaules karam Francmans vadīja arī Sarkanā krusta nodaļu, kuras paspārnē tika attīstīts plašāks profilakses un bērnu palīdzības darbs. Tika izveidota bērnu konsultāciju nodaļa, pie slimnīcas izveidota mazo bērnu patversme ar 12 gultām un bērnu dārzs ar vietām 40 bērniem. Bērnu dārznieku vajadzībām Francmans Ķestermežā uzbūvēja piknika vietu, nojumu izbraukumiem un pasākumiem pie Meža mātes. Netālu no Dobeles slimnīcas atradās arī Sarkanā krusta labi iekārtota slidotava. Tālāk slimnīcā pakāpeniski tika izveidota arī ambulance ar ķirurģisko, terapeitisko un dažādu citu specialitāšu kabinetiem, kuru rīcībā atradās arī slimnīcas laboratorija un rentgena kabinets. Paralēli darbam slimnīcā Francmans aktīvi strādājis arī pilsētas domē, kurā ievēlēts jau kopš tās pirmajām vēlēšanām 1920. gada 11. janvārī. Francmans aktīvi iesaistījās ne tikai veselības aprūpes, bet arī citu sociāli nozīmīgu jautājumu risināšanā. Piemēram, Francmans bija viens no Dobeles vidusskolas dibināšanas iniciatoriem. Skolas, kuru veidotu vispār izglītojošā un lauksaimniecības nodaļa, projektu Francmans izstrādāja kopā ar brāli, skolotāju un vēlāk vidusskolas direktoru Ernestu Francmani. 20. gadsimta 40. gados tapušā autobiogrāfiskā aprakstā Francmans atzīmēs ieceri veikt pārbūves darbus Dobeles pilsdrupās, lai tur ierīkot izglītības iestādi. Francmans uzskatīs, ka Zemgaļu pilskalnā nav jābūt vāciešu celtām pilsdrupām, bet gan jaunai Zemgaļu pēcteču Gaismas pilī. Francmanis raksta: Kopā ar brāli uzdevām arhitektam Maidelim izstrādāt apvienotām Dobeles skolām būvprojektu, atjaunojot šim nolūkam Dobeles veco pili, kuras drupas drūmi rēgojas Bērzes krastā, kā agrāko vācu varas laiku piemineklis. Projekta pamatdoma bija atkal celt godā veco Zemgaļu vareno cīņu vietu pret vācu iebrucējiem, pārvērst to par īstenu Gaismas pili Zemgales sirdī. Francmaņa idejas bieži bija ļoti ambiciozas, dažkārt pat utopiskas. Šķiet nebija joma, kurā viņš nebūtu iesaistījies. Tā Francmans, sekojot veiksmīgajam piemēram ar pagastu apvienošanu veselības aprūpes jautājumu risināšanā, centās iet līdzīgu ceļu arī tautsaimniecībā un ņēma aktīvu dalību Dobeles Bērzes savienības dibināšanā. Savienības mērķis bija attīstīt Zemgales elektrifikāciju, izmantojot Bērzes upes spēku. Savienībā iesaistījās bez Dobeles pilsētas un Bērzes arī Sīpeles, Dobeles pagasta Šķibes un Auru pārstāvji. Organizācija centās panākt, lai upes ūdens spēka galvenie mezgli, ūdens dzirnavas netiktu izīrētas privātīpašniekiem, bet gan paliktu pašvaldības rīcībā. Jo melderi nelabprāt domā par elektrības ražošanu, kas nozīmē atraut enerģiju malšanai. Savienība panāca, ka Centrālā zemes ierīcības komiteja tai piešķīra Paroķa dzirnavas, kurās jau tika ražota elektrība. Dobeles ūdens dzirnavas netika izdotas rentniekam, bet palika pašvaldības īpašumā. Anninieku un Bikstu dzirnavas gan palika privātīpašumā. Bija kāds projekts, kas Francmanim līdz galam nebija paticis, tāpēc tajā viņš atteicās piedalīties. Viņš tāpat kā vispārējā aktīvā Dobeles sabiedrības daļa 30. gadu otrajā pusē bija iesaistīts jaunā Tautas nama, tagadējā Dobeles pilsētas kultūras nama celtniecībā. Esot klātesoši nama idejas virzīšanai, pie reālās celtniecības procesiem Francmans dalību neņēma, jo viņam gluži vienkārši nepatika arhitekta Kundziņa izstrādātais projekts.
Francmanis kopā ar namdari Jāni Unduli bijis iniciators arī viena no veiksmīgākajiem 20. gadsimta pirmās puses Dobeles uzņēmumiem dibināšanai. 1929. gadā darbu uzsāka būvniecības, mēbeļu un betona rūpniecības sabiedrības Spars. Ēkas uzņēmuma darbībai tika celtas uz Francmanim piederošas zemes gabalu Baznīcas ielā. Pienākot Otrajam pasaules karam, Francmanis mēģināja slimnīcu turpināt attīstīt, taču ne bez grūtībām. Iesāktā infekciju slimību nodaļas jaunbūve ar 45 gultām Otrā pasaules kara laikā tika sagrauta. Līdz 1950. gadam Francmanis ieņēma Dobeles pilsētas un apkārtnes slimnīcas galvenā ārsta amatu, taču darbu slimnīcā, ķirurģijas un rentgenoloģijas jomā turpināja līdz 1954. gadam. Laika biedru atmiņas atklāja Francmani kā pašaizliedzīgu un sirsnīgu personību, taču nepieciešamības gadījumos ārsts bijis arī stingrs un prasīgs, nekad nevairījies no smagiem darbiem. Slimnīcas personālam bijušas uzstādītas ļoti augstas prasības, ne tikai profesionalitātes ziņā, bet pat valodas lietojumā. Netika pieļauts dažādas familiaritātes, kolēģi viens otru uzrunājuši minot amatu un uzvārdu, pat ja bijuši savstarpēji pazīstami un tuvās attiecībās jau gadiem. Par Francmaņa pieeju darbam varam lasīt kādā 1959. gada laikrakstā Brīvais darbs, publicētā rakstā. Tas vēsta par vēstuli, ko Dobeles slimnīca saņēmusi vairākus gadus pēc Francmaņa nāves. To sotījis Otrā pasaules kara laika gūsteknis Nikolais Fiļimovs, izsakot pateicību ārstam personīgi un slimnīcas kolektīvam kopumā par sniegto palīdzību. Vēstule liecina gan par slimnīcas vadītāju, gan visa personāla pašaizliedzību, profesionālās ētikas un nostājas saglabāšanu, jebkāda valdošā režīma apstākļos. Par Francmaņa darba ētiku un ziedošanos cilvēkiem liecina arī viņa darbība Otrā pasaules kara gados, kad ienākot vācu okupācijas spēkiem, tika realizēts holokausts. Pēc liecībām, ko snieguši ebreji, kurus uz Dobeles pusi slepeni atveda un šeit nomitināja ebreju glābējs Žanis Lipke, Francmanis paslepus ārstēja atbēgušos ebrejus, kas riskam pakļāva arī pašu ārstu. 20. gadsimta 30. gados Baznīcas ielā uzcelta ārsta dzīvojamā māja. Būvprojekts tapis ar Francmaņa līdzdalību un 1932. gadā apstiprināts Dobeles pilsētas valdē. Vairākus gadu desmitus nams bijis mājvieta Francmaņa dzimtai. Te saimniekojusi ārsta kundze Millija, te ciemos braukusi izcilā Latvijas valsts konservatorijas profesora un ērģelniece Elizabete Francmane, Edgara māsa. Francmaņa meita Lilijāna Francmane, precējusies dragone, kļuva par ārstu un, sekojot tēva paraugam, ilgus gadus vadīja Dobeles slimnīcu. Tāpat Lilijānas meita, Dagnija dragone, pēc kāzām Dīķe, kļuva par ārsti un doktorātu vadītāju. 1990. gadā Dobelē Francmaņa vārdā nodēvētā iela, agrākais Baznīcas ielas posms no Muldavas ielas līdz Domas laukumam, iela ir pamanāmākais Francmaņa piemiņas elements, bet labi ieskatoties, viņa nospiedums atrodams it visur Dobelē.